Video novērošanas kamerā Vasarnīcu kooperatīva iedzīvotāji fiksējuši, ka pie viņu tā jau pilnajiem atkritumu konteineriem kāds svešinieks atstāja vairākus maisus. Vainīgo izdevies atrast, viņam nāksies šķirties no 50 līdz 750 eiro. Tā ir izplatīta problēma piepilsētas pagastos, stāsta Augšdaugavas novada pašvaldības policijas priekšniece. Lai fiksētu šādu pārkāpumu, vēl pirms gada šajienieši vērsās valsts policijā. Tagad to dara pašvaldības kārtības sargi. Reāls darbs sācies tikai augustā. Priekšniecei apņēmība ir, bet trūkst resursu, lai dotos patruļās. Tā kā mēs vēl uzsākam un vairāk esam koncentrēti uz iedzīvotāju iesniegumiem, kuri nesatur tūlītējo nepieciešamību rēģēt. Jā. Ja ir tūlītēji draudi kaut kādi, tad, protams, cilvēki vēršas valsts policijā. Normatīvie akti nosaka, ka pašvaldības policistiem būtu jāstrādā 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Līdz tam ir ļoti diezgan tāls ceļš, viss atkarīgs no resursiem, no pašvaldības resursiem. Pēc mēneša Augšdaugavas policisti saņems divus traferētus auto. Paredzēts, ka tad arī pievienosies 3 kolēģi, un pēc jaunā gada būs vēl 4. Līdzīga aina iezīmējas arī citās pašvaldībās, kur savas policijas pērn vēl nebija. 8 pašvaldības policisti un 2 auto ir apvienotajā Madonas un Varakļānu novada policijā. Līdzīgs komplekts ir arī Rēzeknes novadā. Mazāk policistu ir Ventspils un Līvānu novados, bet ieceris ir skaitu palielināt. Rēzekne ir vienīgā valsts pilsēta, kur policijas nebija. Traferēta auto joprojām nav. Mēs patrulējam pa pilsētu, nu, varu pateikt, laikam visa pilsēta jau zina, ar kuru mašinu mēs braucam, ja pilsēta nav tik liela. Latvijas Lielo pilsētu asociācija paudusi bažas, ka pašvaldība policijām trūks naudas, lai varētu uzraudzīt ceļu satiksmi. Tā ir iecere, kas šobrīd tiek virzīta Saeimā, bet jau šobrīd pašvaldību kārtības sargiem būtu jāspēj fiksēt, ja ir pārsniegts ātrums. Pagaidām mēs to nepārbaudījām mums un arī nav to... tas tehniskai aprikojuma, lai to fiksēt. Pašvaldības policistus vajag atzīst domju vadītāji, bet cik daudz to lēšu paši, nevis vedās pēc iekšlietu ministrijas vadlīnijām. Es teikšu, ka bija vērts veidot. Šobrīd varbūt tas secinājums mans ir tāds, ka šī policija droši vien skaitliski ir tuvākajos gados jāpaplašina droši vien. Mēs redzēsim, ka tās funkcijas tomēr paliek vairāks. Protams, ka skatīsimies arī uz iespēju to štātu audzēt. Mēs iespējams arī jau no budžeta varēsim kaut ko atklāties algām vairāk. Ja 24.7. tas vispār nav iespējams budžets priekš mūsu novada, nu priekš tās teritorijas viņš nav izpildāts, nu būtībā tas nav izpildāts finansiāli nav. Pašvaldībās lēš, ka var atļauties maksāt par 30 līdz 40% mazākas algas nekā valsts policijā. Dinija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.